Čau! Mēs atkal esam kapitulāciju vietās. Šodien esam diezgan kuplā skaitā. Pagaidām mēs esam 6, bet būs vēl 2. Un mēs iesim pa vietām, kur bija. Nu, ne man, bet mūsu bēdu brālim, hobiju bēdu brālim, kurš laik kaut kāds medaļas tur roka. Un nu, mēģināsim atrast vēl kaut ko. Tā ir pirmais tāds atradums, kaut kāds prībombas bijis. Var saprast, kaut kas labs vai nav. Iemetīsim normālajā kabatā, bet nu alumīnijas laikam. Tas izrakās penāls. Nu, ka iekšā ir kaut kas ir, bet nu sapūt. Var krusti salikt iekšā. Bet nu gan jau, ka nav. Pastīsimies vēlāk. Jā, es atradu apturi. Es nezinu, tā laikam no kaut ļugara ir. Krievu izstāstā nav. Vai no parabelluma moša. Vai tas pagooglēja, bet tukša ir. Što var ņemt. Šitā neskaitās ieroču sastāvdaļas uzzināja. Gatis izraka, jā, kaut kāda laikam tas no šitās kerosīna lampas ir, bet tā kaut kāda dīvaina. Nu, vai arī nē. Paškam viņai tāds ir. Varbūt iekārt tā kā. Tas ir, jā, tā griež vaļā. Un te varbūt ir deglis tā kā ir. Nu, nezinu. Pirmreiz tā redzu. Kaut šitās dīvains. Šitas varbūt ir no tā arbīta luktura, bet es kaut kā neatceros, ka viņam bija tāds. Tā kā tā, nu, principā daudz sološi. Kamēr mēs ievelkam elpu, Alis izraka, jā, šitās te nožnas saucamās, tas ir smaks, jā. Bet šitās, redz, nav tas tur. Tas varbūt, vai nu nestandards, vai nu nolausts ir. Nu, stāvoklis tāds. Galīgi metams nav, bet gan jau, ka viņi varētu uzpucēt kaut cik. Nu, parasti viņas ir sapūši, šis vēl ir tāds vidējs. Kreči, mēs sapratām, tā ir taurīta, jā. Jā, kaut kāda poga, tā ir tā kā pu. Der sprecht der Führer, vai? Vai kā tur? Nē, šitas ir labs, jā. Kur bija? Tur, jā. Kāds ir taurējs tā no rīta? Nu, jā. Tā, ko Emils atbrauc, tas ir artilērijas. Jā, tas ir, vai nu traktors vai sagriezīs vai kas, artilērijas tas panelis saucamais. Tur viss kaut kāds mērījums veids. Un tev Verhovijs izstās. Jā, Verhovijs. Nu redzi, tas jau uzreiz ir kaut kas. Dziļais bija. Tas jau tas pats vien ir. Jā, gabals no. Tabuliņa. Kaut kāds brīnums iznāk. Tas laikam varbūt no gāzmas, kas ir. Bet nē, viņš ir kaut kas nesaprotams. Notīrīsim mājās, paskatīsimies, kas tas ir. Tā, nu, blakus ir 99. Kas tādā vietā varbūt kaut kas ļoti interesants. Līkpatrons laikam. Es jau cerēju. 99 kaut kā dīvaini, ka viņš te. Te vispār viss pīkst labāk šajā apvidū. Arī pepeši pīkst kā Mauzers parasti. Tas ir lielais, bet tam ir vēl piedodams, ka viņš pīkst, ka 99. Nu labi,
Cerēsim, ka nākamais būs labāks. Un tas bija diezgan negaidīti. Re, kur ir. Izstās jau, ka ir. Jā, poļabom tas ir. Jābūt ar pravai iekšā. Ar akmeni pat. Ar akmeni. Jop, cik vācietis varbūt noslēps, lai krievs netiek klāt. Nu jābūt tur pravai, tas 100 punktu ir zelts. Un, ka Gatis atrada eļošanas arī priekš Mauzera. Tāda eļošanas burciņa. Kaut man liekas klēmē bija jābūt. Nu vai ir vai nē. Es vismā baigi viņas neesmu atradis. Tas man diviem atradis, bet tā man tās ir Krievijā. Man liekas, kaut kā nesnā, varbūt tas jauc. Vēl Gatis izvilkas tas tāds. Kaut kādas nepaņētnos to atradumus šodien. Kaut kādas taurītas atrodi. Tā kā hakel, nezinu. Kas tas bija? Valti. Kas tas ir? Pasties. Tev ir idejas? Kas tas varētu? Kaut kāds tā kā vāciņš. Pēc smags tas ir rokturs viņam. Hakel. Redz, kaut kāds tā kā ir, redz, viņš tā baigi stipri pieskrūvēts ir. Tāds tā kā... Es domāju, tā varētu būt kaut kāda tehnikas detaļa. Kaut kas varbūt no kaut kādas optikas, jā, vai lukturi, jā. Jā, īsumā varētu būt lukturs kaut kāds. Es atradu šitādu. Kaut kas ir redzēts tāds, mošs samapals, kaut kāds nazīts vīs vai... Bet par par plānu priekš asmens. Bet redzēts kaut kur ir tāds. Kaut kāda monētiņa. Gan jau ka feniņš. Jā. Šeit jau baigi neko citu nevar gaidīt. Nu vēl padomens vienīgi. 10 feniņi laikam. Nu labi. Tad Gatis šodien ceļ ārā. Kaut kas dedzināts, jā. Tur, kur es raku, tur bija dedzināts. Tas ir kaut kāds ērglis. Kaut kāds spārnēnais balodas virsū ir. Jā. Tālus atradu, laikam štiku. Galiņš? Spicēs un... Nu jā, un rokturs ir. Tur. Bet tur vēl nevar redzēt, vai bakalīts vai nav. Viņš ir tālāk, ja tas rokturs tur. Laikam jau no koka. Laz. Nu. Kā būs? Nu kustēties viņš nekustās. Vajag iepās slāpsniņ, jā, izkastināt kaut kā izmainīt. Tur vēl porakšu, cik var. Nu, pieslēgsimies, kad būs Tā tuvāk. neesi? Bišķi sakustējās. Jā. Tā. Kaut kāds paigi pievies. Nav kaut kāds... Tas jau nav parastais kādiņas 8. Vai arī es kaut ko tā nevaru? Laikam jau varbūt, ka ir jā. Kaut ko te fantazēja. Tu nesulūks. Nevar tikt pie kārotās mantas. Mantrats nevar tikt pie mantas. Ir, jā. Tas nav klasiskais kādiņas 8. Tas ir kaut kāds variants. Bišķiņ tu viņu. Nu, tuvē varbūt viņš bija. Nu, varbūt viņš bija salocījies. Bišķi tas galiņš tāds nav ideāli taisns, bet... Tas nav parastais kaut kāds čehs, laikam, vai kaut kas tam līdzīgs. Koka ručka vēl bišķi saglabājusies. Nē, nu. Normāli. Sēnīts. Elsē. Sprātas. Zaceps iznāca. Kas tur izsvei geši. Numurs kaut kāds pat virsvei. Nu jā, pats sprādzi nav. Kaut kur blakus bija. Ir sprādzi, bet jā, es būtu bļāvis skaļāk. Bet es nebļāvu baigi skaļi, jo es redzēju. Bet nu ir? Nu ir, jā, bet tas ir tikai kā rādītājs. Skāp uz lauka, apnika mežā.
Alis tur vēl izraka, jāsprādz zacepu. Atnāks, gan jau piefilmēsim. Un tik kaut kāda kapēka. Gan jau kāda padomēna. Kas tā ir? Nu, kaut kas tam līdzīgs izstās. Nu, vismaz pēc signāla arī bija kaut kas tāds. Jā, SSSR. Alis rādīs savas trofejas. Jaunie gūtās ir pilna soma jau ir. Vitamīnu dzērienu dzer. Jā. Opa. Jā. Cirs, tas ir Vācijā. Nu jā. Tur ir vēl zaceps, viens sprāds. Tas jaunais, ja? Jā. Nu jā, uz tā otru tik krēmas. Jā, tur abi divi. Nu, jā. Trākam diezgan. Kas ir? Bija? Tas var jau būt, ka ir īstās jāpastās. Viņam bija tādas komplektācijā tiem vācu instrumentiem. Viņš bija blakus. Nu, tad jau viņā, ka būs īstais. Viņš tāds ir tāds kantains. Nu, tu jau tur jau par daudz neizraki šodien. Padomāns. Kas zaļš. Lūdzu. Uz mašīnu, bet nevarēja nenofilmēt. Viņš tā izskata smuki. Nezinu, kas tas ir. Feniņš gaņā, ne? Laikam jā, tāds sapūs ir. 10 feniņš akal kārtājies. Nu labi. Emila nedarbi ir tādi. Viņš ir sudraba atradis. Kas tur ir? Kas tur ir, jā. 10 kapēkiem. Un 14 gads. Nu labāk nekā dabūt pa seju, jā. Labāk tāda dabūt. Nu šitā jau smuka, jā. Kas tur vēl? Ulmeņu santims un feniņš. Kaut kas iedzīgs ir? 10 feniņš. Nu labi, jā. Saguruši. Nu, vismaz. Kaut ko atrad beigās. Ir beidzies. Tāds ir rezultāts. Nu, tas ir mums ar Alisi kopā. Nu, labi, lai man nepārmest. Šīs ir Alises un šīs ir manējais. Nu jā, Alise kā parasti 5 reizes vairāk, viss kā ir. Bet nu pie tā mēs jau laikam sākam pierast. Nevajadzēja viņai prit to detektoru laikam. Tā. Nu labi, sāksim. Kas mums te ir? Štiks. Nu štiku es bišķiņu patīrīju, bet viņu vēl vajag īsti notīrīt. Esmu pielicis uz ātru elektrolīzē, bet nenotīrījās viss. Man vispār pēc pieredzes liekas, ka elektrolīze iesūkā. Un kad jāliek vienkārši etiķi. Ne, nu, protams, kaut kāds lielos gabarītis tur etiķī neieliks, tur tā nav jāpērk muca ar etiķi. Bet, nu, šī tādas, es nezinu, man liekas, labāk etiķi likt. Tā elektrolīzes, nezinu, viņa kaut kā paigi, viņš netīrs tāds, ko tie melni, viņš neizvērt līdz galam tos melnos. Nu, tā kaut kā, nezinu, varbūt kādam ir kādi ieteikumi, kurš tur rubī. Bet, nu, labi, runājot par pašu štiku, jā, tas čehu. Es mēģināju to podziņu iekustināt. Nu, man sanāca iekustināt, bet, nu, vienīgi viņa ar āmuru var iekustināt. Viņa tā nekustās pat. Es tādas vēdē 40 tur būtu. Bet, nu, tas stāvoklis nav pārāk labs. Ir redzēta labāki. Bet, jā, kas vēl viņam... Nu, jā, tad tā kļēma kaut kur bija bišķiņa spīdēja. Otrē, kur te redzams. Bet es nezinu, kas tur ir rakstīts. Nu, tad tas čehu štiks ir. Nu, vācu K98, bet čehu variants. Tā vēl par štikiem pēc tam, kad samontēja Alisi man parādies, pat nebija pamanījis. Tā, nu, ķipa, te ir pārējie kaut kādi, jā, piemēram. Nu, piemēram, tas ir par vušnīs, tas ir parastais K98. Viņiem tas rokturs tā kā ērgļa galva ir. Tas ēglis skatās uz leju, jā. Štamār skatās uz leju. Un asmenis ir uz leju. Šitiem visiem. Bet šitam vat tā nav. Šitam ir uz augšu asmenis. Šitam ir otrādi. Mēs pēc tam Alisi pēc tam atrada internetā, jā, ka tāda arī bija. Kaut kāda reversija. Nu, viņi skaidrs retie. Bet, nu, tādā stāvoklī jau, nu jā, tas ir tāds tikai piemiņa par retu štiku. Gan jau, ka viņi var uzpacēt, baigi ieguldoties.
ieguldot laiku. Ručkas jau var sataisīt, jā. Nē, nu labi, nezinu, es jau gan jau to nedarīšu. Man tas pietiek jau tieši tik. Nu, ot, jā, bet tāds stāsts varbūt, ka kāds arī ir kādreiz atradis vai atradīs. Tad skatās uz to ērgu galvu. Nu, labi, turpinam. Šitās ir nožanas maksts. Es ar bišķi patīrīju. Bet šitāds es kaut kā baigi nebija redzējis. Viņam tāds krāsainais vēl te ir. Šās, protams, arī vajag vēl. Kaut gan nē, viņas principā var noslīpēt un nokrāsot. Šitas te pēc elektrolīzes. Nu tā, nē, nu īstenībā stāvoklis bišķi labāks nekā es mežā domāju, jo parasti viņas ir tik caurs ir. Kaut kur viens caurumiņš spīdē, bet viens caurumiņš tas ir vēl bez mazliet kā jauns viņas ir. Kā vakara veikalā, vakara veikala paņemts. Kas te vēl pārējies ir? Nu jā, telcmietiņš vāc. 38. gada. Tad tā aptver, jā, es jau pielicis, tā ir parabelluma. Jā, te viņam apakšē tāds bumbuls nāca. Nu, kāds laikam jaucis sārā ir. Tā, tie sprādzes zacepi. Viņiem abiem ir marķējums šitos galiņa. Bet abiem nav šeit. Šitam ir vienam tikai šeit. Tas jau tāds interesantais variantiņš. Tā, vēl es šitādi atradu. Te, protams, ir tāda doma spēle, kas tas ir. Bet spriežot pēc metāla, nu man liekas, ka apbalvojums tas nav, bet, nu, var jau būt tāds tieši šeit augšā un apakšā ir. Tā kā būtu tā adata būtu nākusi. Bet, nu, tur pat iztēlu pielietojot, vai neko nevar ieraudzīt. Nu, nezinu. Vai jau ir. Tas kaut kāds svins, laikam. Tā kā no svina jau viņiem nebija nekāda apbalvojuma. Varbūt, ka tas sakosējums. Es šaubos. Kas tur vēl labs, jā, metamies nazīs, tas ir rēcīgs. Viņam tur laikam darīt nebijuši, ko, nav bijis ko. Viņi tur ir mežā mētājuši to nazīt. Nu jā, nu pārējais tad tā sīkumi monētiņas, ūmeņnieki, fēniņi, pogas vācis, šitas nezinu, es nezinu, tas tā kā, es pat nespatu, kas tas ir. Mums tas no Mauzera tā tīrīšanas komplekta, bet man liekas, ka nav. Tā, nu labi. Viss saturās, man neatradam. Sapūs sprādze. Jā. Es pat nezinu, ko ar šādu brīnumu lai dara. Laikam neko nedarīšu. Un jā, šitas ir no tā kaut kāda telefona. Es tur sākumā, ko Gatis bija atradis, tur tā kā vāciņu. Es šito īstenībā netālu atradu. Es tā nespīpēju, kas tas ir. Nu, kaut kāda elektronika. Vēl bija pāris detaļas, bet tās nebija. Nu, es viņas nepaņēmu šeit, nenoliku. Es nebija pārāk jāstras. Šis gan jau ir no kāds elektronikas ir. Jā, nu šeit laikam ilgi neuzkavēsimies. Šeit ir 2 feniņi, šeit ir 5 skapēkši. Šeit ir arī vēl viena smirdīga padomē. Jā. Tā, nu, kas attiecās uz gradzenu. Es, protams, viņam esmu 2 reiz trāpījis. Jo viņš reāli pēc dzelzs man skanēja. Es pēc tam pīksnoju, viņš skanēja normāli. Bet viņš zemē man pēc dzelzs skanēja. Vienkārši tur tāda vieta, kuras vienkārši visu raku ārā. Jā, es tikai ar acīm viņu ieraudzīju. Es tā reāli, ko es domāju, dzelzs kaut kāds būs. Jā, nu, es nezinu, es gan jau, ka nepiefilmēšu tagad. Varētu būt, ka sanāks kaut ko piefilmēt. Nu, sanāks, ka kaut kas ir 585 AR. Un tur tā kā kaut kāds putniņš. Nezinu, nu es pielikšu būt bildi, bet tā baigi saprast nevar, kas tas ir. Nu, tas jau kaut kāds, jā, to laik grad. Oi, nospiedās. Visticamāk, vācietim ir ap kaklu bijis, varbūt no sievas vai no, nu, gan jau, ka no draudzenes vai no sievas, kaut relikvija. Un tad, kad Krievi viņus tur ņēma ciet, nu, viņi jau visi izmet ārā. Viņi jau, nu, priekš kā viņam Krievam atdot šitos visus pulksteņus un gradzenes un naudas, arī iepriekšējās kapituļaškās, kur mēs bijām. Un tur bieži kaut kas vērtīgs izsvēsts vienkārši ārā vai dedzināts ir. Ne, nu var jau būt, ka tas kaut kāds vienkārši pazaudējis mežā, jo tur mājas kā bija, bet es kaut kā vairākas liecos, ka tur ir vācieši to visu nometuši, plus vēl pēc tam Krievi nākuši pāri, kaut ko jaukuši ārā, tur ir ķidājuši, kaut ko arī paši nometuši. Vot, un tā. Un tajā penālī Mauzera, kas nebija iekšā, tur bija smilts, viņš bija sapusis, izmet ārā. Labi, tad kungi un dāmas, tas ir viss. Tad jau visiem priecīgs Ziemassvētks.
Es ceru, ka šogad es vēl kaut ko ielikšu. Un, ja nu kas, tad laimīgi jaunogad. Labi, davai. Čau!